Labrīt! Tātad mēs esam biznesa vadības studenti Telts. Programma palīdz noķert šo sapni, apstrādāt viņu un pēc tam palaist uz priekšu un ar viņu arī nopelnīt. Šobrīd es apdostu SEO marketing, kas ir Search Engine Optimization marketing. Pēc tam, kad iegūšu šī pieredze, mēs varam atvērt arī savu uzņēmumu un piedāvāt šādu veidu pakalpojumu citiem. Mīļākā vieta vidusskolā augstskolā noteikti marketinga kabinets. Vidusskolā cilvēkiem ir jābūt. Augstskolā dari to, kas tev patīk. Viska noteikti, ne, varbūt komandanti reizēja gulēt 9. Praktiskā veida priekšmets, kurā studentiem būtu nepieciešams izveidot savu veidu uzņēmumus, kas būtu biznesa vadībā. Man ir jāsaka Aigars Andersons kungs.